Re, viss ēters ir te! Vairāki desmiti tūkstoši mājsaimniecību Latvijā kā kurināmo izmanto malku. Arī par to, līdzīgi kā citiem energoresursiem, šobrīd nākas maksāt vairāk nekā iepriekš. Valdībā skaidrs atbildes par atbalstu malkas iegādē vēl nav, taču tā kā apkuras sezona nav nemaz tik tālu, cilvēki jau tagad steidz gādāt kurināmo. Apskatot sludinājumus internetā var secināt, malka šogad kļūsi būtiski dārgāka. Piemēram, šobrīd viens sters skaldītas alkšņa malkas maksā vidēji ap 70 līdz pat 100 eiro, viens bērkups 60 eiro. Cenu atšķirības ir atkarīgas arī no malkas veida un vietas, kur to tirgo. Satraukumu par cenu straujo kāpumu RTV pauž arī seniora Smiltenē, kura šogad par malku maksās divas reizes vairāk. Tagad tikai nepieciešamu iekurini, kurā istabā dzīvo un pārējais tāpat paliek, tāpat kaut kā. Tā jāiekurina, lai nesasalst vienkārši tā daļa un cauri. Tā, ka, zini, normāli nevar visu māju tā ar malku uzturēt. Varētu jau uzturēt, bet nu, vienkārši tas ir briesmīgi lieli malkas daudzumi vajadzīgi. Viņai 10 steru iegādē šogad nepieciešama aptuveni 600 eiro un pretēji iepriekšējām sezonām papildus vēl jāmaksā par piegādi. Latvijas valsts mežos, kur arī iespējams iegādāties koksni kurināšanai par tirgus cenām, skaidro radušos sadārdzinājumu. Ekonomiskā loģika saka, ka ja pieprasījums ir lielāks par piedāvājumu, cenas iet uz augšu. Un šobrīd tā lielākā neveiksme ir tajā, ka tas nav noticis ar vienu lietu, bet tas ir noticis ar pilnīgi visām lietām. Smiltenietē Janīnai neliels atspaids šogad esot dienas izsniegtā atļauja mājas teritorijā gāst nedrošos kokus. Tos palīdz skaldīt mazdēls, kurš atbraucis no Austrālijas. Es esmu pieliks pie darba šīs eglas pārstrādāt, un te es tagad darbošos laikam visu dienu. Es jau dabūju viens ir nolaust. Arī citās mājsaimniecībās Latvijā iedzīvotāji ne tikai pērk gatavu malku, bet arī gādā to pašu spēkiem, lai ietaupītu. Tiesa gan, šādas iespējas ir visai ierobežotas. Plēkt līgumu par kādu nelielas teritorijas izstrādi, kur ir bojāti koki radušies. Nu, šis piemērs būtu tāds, kad netālu no jūsu mājas ir bijis viesulis un ir nogāzis atsevišķus kokus. Variants, kas arī nav pilnīgi visās vietās iespējams. Bet pastāv ir variants, kad jūs saskaņojot ar valsts mežu darbiniekiem, drīkstat atsevišķās cirsmās ieiet un savākt pāri palikušās ciršanas atliekas. Taču tas nozīmē pašam gādāt tehniku, cilvēku resursus un arī nodrošināt virkni citu prasību, piemēram, vides, darba drošības un mežstrādes ievērošanu. Runājot par atbalstu malkas kurināmajam, Labklājības ministrija norādījusi, tāds ir paredzēts cilvēkiem ar zemiem ienākumiem, bet būs jāsaglabā malkas iegādes čeks. Bet precīzāki kritēriji vēl tiek izstrādāti līdz augusta vidum. Santa Adamsona, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.